Re, viss ēters ir te! Viesnīcas par dārgu, arī atļauties īrēt dzīvokli pašiem nav iespējams, jo ir sarežģīti iekļauties darba tirgū. Šīs Ukrainas bēgļu grūtības radījušas pamatīgu spriedzi pašvaldībās, kas atkārtot pieprasa skaidru ilgtermiņa plānu vismaz līdz šā gada beigām. Iekšlietu ministrija, kas atbild par konkrētajiem jautājumiem, piedāvā pašvaldībām iegādāties matračus, bet apmaksāt sēdināšanas vietā tiek apsvērta pārtikas paku izdala. Un par visvairāk Vitas Anstratas sižetā. Ar Saeimas atbalstu šodien dota zaļā gaisma tālākai palīdzības sniegšanai Ukrainas bēgļiem, gan viņus izmitinot, gan ēdinot, bet vēl uz 30 dienām. Tikmēr iekšlietu ministrijai uzdots izstrādāt plānu, ko darīt pēc tam. Skaidrs, ka pēc 30 dienām vajadzības nekur nepazudīs, tāpēc to plāns kā palīdzēt, bet taupīgākā režīmā. Skolu telpas dienesta viesnīcas ir variants pašvaldībām uzdots norādīt, cik daudz gultas un matrača. Šobrīd četras pašvaldības ir pieprasījušas konkrēto gultu skaitu, taču ar to arī šīs rezerves tiks izsmeltas. Valsts rezerves izsmeltas, tā vietā pašvaldības aicina gultas un matračus pirkt pašām, bēgļus izmitināt un saņemt par to atlīdzību. Bet bēgļu ēdināšanu plāno nodrošināt ar pašvaldību pārtikas pakām. Tādas ir ieceres, konkrētu lēmumu vēl nav. Un šodien pirmo reizi kopš kara sākuma pašvaldības tikušās ar ministru prezidentu. Piemēram, Jelgavā ir vairāk nekā 1000 bēgļu. Mums ir jāsagatavo, jāsakārto, lai šie civiliedzīvotāji varētu šajās kopmītnēs dzīvot. Mēs viņus varētu nodrošināt ar ēdienu, mēs viņus varētu nodrošināt, vai viņi arī paši nodrošinās sevi ar ēdienu, vai arī ar izmitināšanos un, protams, arī tālāk būt skolās. Uzklausot pašvaldību kritiku aci pret aci, premjers sola problēmas risināt. Mums ir arī vidējā un ilgtermiņā jāspēj nodrošināt. Protams, saprātīgā veidā, ka mūsu sabiedrība to var atļauties. Manuprāt, mums ir jāpagarina skaidrība piemēram, līdz gada beigām. Tas būtu tāds saprotams nogriezis. Labi, ka runājām, bet šādas tikšanās vajadzētu reizi mēnesī, norāda pašvaldības savienības priekšsēdis. Es domāju, ka nav vairs laika, te ir vienkārši jārīkojas. Un kas ir būtiskākais arī šobrīd, tas mēnesis, kas iedots ir pagarinājumam, 10 dienās ir jāsakārto normatīvā bāze, nākošās 20 dienas ir jāparāda, lai pašvaldības zinātu, kā būs jāstrādā ar nākamo mēnesi, lai zinātu ukraiņu bēgļu, vai tas ir pārtikas pakas, vai tā ir ēdināšana. Priekšlikumus problēmu risināšanai apkopos jaunnedēļ, pēc tam gaidāmi lēmumi. Vita Anstratīvo Žepickis, Latvijas televīzija.